Ienākot pa durvīm, radio kolēģis šodien sagaida laimes rats starp balvām, kafiju ar radio valdi un mazi kaktusi. Sveicieni visos iespējamos veidos skanēs katras studijas durvīm. Arī Latvijas radio 2 konkrēti, ka tā mana mīlestība ir jau kopš bērnības, bet šodien 98. Dzimšanas dienu svin Latvijas radio. Tāpat arī Latvijas radio 5 ētrā, kur sveicienu nodevām arī no Latvijas televīzijas. Mūsu dāvana kolēģiem ir paša radio arhīvos atrasts ieraksts. Kā neliels sveiciens ir arī nācis no LTV puses. Brīnišķīgs sveiciens tāvi. Paldies tavās, ka mums bija iespēja tikko to dzirdēt pilnā garumā. Un šis ir, kā es saprotu, tas ir visvecākais fails, kas ir saglabājies ar iespējams pašu pirmo translāciju Latvijas radio ēterā. Kā man toreiz sacīja, ka visticamāk ir bijuši tehniskie kaut kādi izmēģinājumi tamlīdzīgi, bet nu, šis ir tas, kas nu, tad ir skanējis pirmo reizi, tā jau kā kaut kas, kas ir vērts saglabāt. Ilgadēja tradīcija ir sveikt darba meistars, kuri ar radio ir uz tu jau vairākus gadu desmitus. Satiku maestro Raimondu Paulu, kas arī ir mūsu štata darbinieks, prasīja maestro, vai jūs atceraties, kurā gadā jūs sākāt pie mums strādāt? Viņš teica, kaut kur starp 60 un 70 gadiem būs, varbūt 50-60 gadiem, jā, bet tādi mums tradīcija godināt savus ilgadīgos darbiniekus. Bet kāds būs radio pēc vēl 98 gadiem? Jāsaka, ka droši vien līdzīgs, bet atšķirīgs. Arī šodien radio nav tāds kā pirms 90 gadiem. Tas varbūt nav vairs uz virtuves plauktiņa radio operāts, vai ne, pilnīgi visiem, bet mobilā lietotne, automašīnās, to starp auto lietotni, kas ir pielāgota ērtākai satura patērēšanai, tā kā nu, tās iespējas ir daudz plašākas arī internetu vidē. Bet klausītājs jau projām ir. Tas, ko klausītājs grib, aizvien vairāk, ko mēs arī redzam datos, ir satura klausīšanās pēc pieprasījuma. Tajā laikā un vietā, kad viņam pašam ir ērti. Tas arī ir radiomērķis, sekot līdzi laikam un turpināt uzrunāt savus un arvien jaunus klausītājus. To arī mēs, Latvijas televīzija, kolēģiem novēlam. Dāvids Frenenfelds, Mikola Bastandžievs, Latvijas televīzija.